Pirmdien notikušā zemnieku protesta dalībnieki valdībai uzstādījuši dažādas prasības, gan tādas, kas mazinātu birokrātiju, mazinātu pievienotās vērtības nodokli augļiem un dārziņiem, paplašinātu atbalsta programmas un vēl citas. Organizācija Zemnieku Saima, kas būtībā ir galvenais akcijas organizators, pēc šodienas sarunas ar ministru prezidenti un zemkopības ministru norāda, šāda sanāksme ir labs pirmais solis jautājuma atrisināšanai, taču izslēgt iespēju, ka pirmdien zemnieki ar traktoriem varētu doties uz Rīgu, pat laban vēl nevar. Vēl ir darāms, vēl ir rītā, mums ir vēl divas sanāksmes saistībā ar šo paketi, un līdz ar to vai nu rīt vakarā vai piektdien līdz pusdienlaikam mēs dosim skaidru ziņu, vai mēs pirmdien būsim Rīgā vai nebūsim. Uzstādījumam par šāda veida protestiem gan piekrīt ne visi zemnieki. Piemēram, vēl viena liela nozares organizācija – Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padome. Cīņa izsauc tikai cīņa, un vienmēr ir jāsāk ar dialogu. Un šobrīd tas dialogs turpinās, un es domāju, ka mēs virzamies pareizajā virzienā. Tieši viedokļu nesakritības arī starp pašiem nozares pārstāvjiem par vienu no sarežģītākajiem aspektiem sauc premjerministre. Viņa skaidro tā, kā ir jautājumi, kur atrisināšanai vajadzīga rīcība arī Eiropas Savienības līmenī, pirmkārt ir jāpanāk kompromisi pašu mājās. Manuprāt, tas ir tikai saprotami, kad putnukopi runā par vienu, pienražotāji varbūt par kaut ko citu, un augu ražotāji vai audzētāji vēl par kaut ko. Tāpēc, protams, es atzīstu, ka valdībai reizēm nav vienkārši saprast, ko tad no visām šīm pozīcijām aiznest Eiropā. Viena no lauksaimnieku prasībām, par ko ir izdevies vienoties savā starpā, Krievijas un Baltkrievijas graudu importa un eksporta aizliegums. Par to Saima varētu lemt jau tuvākajā laikā. Taču tranzīts joprojām tiks saglabāts. Arī šodien pēc tikšanās ar zemniekiem apstiprināja valdības pārstāvji. Viņi norādīja, tā aizliegšana būtu pretiesiska. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.